filma tāda ļoti tuva dzīvei. Vispār likās, ka tad, kad lasīju scenāriju, likās, vai kurš te no blakus stāvošajiem ir to scenāriju sarakstījis. Tieši tā, kā viss tas dzīvē notiek. Braucu autobusā uz filmēšanos, nu redzu, jā, filmas tēli sēž un runā un žestikulēja. Tur arī tēma tā par, zinu, kad mazmētas aizbraukšanu uz ārzemēm, tas man bija tāds arī pašai ļoti. Vienu brīdi tikā likās, ka varētu būt aktuāls jautājums, un es ļoti to pārdzīvoju, un es nu, ļoti tūs tas tāds pašas, pašai sevi, tas tās izjūtas visas. Filma cīši loba. Jūji atvainoja to, kas pēc būtības arī notiek tagad, Latgalī, kas turpināja notika, kas ir. Par to savu veidu Latgalīšu spāku un naspāku, par visu, kas ir. Ka mēs varam vainot tikai poši sevi vai arī kaut ko citu. Scenārija stopa, principā, diezgan ilgā laikā. Es pie scenārija pīzasliedžos jau timā momentā, kad pirmī scenārija variants jau bija gotovs, jo es esmu scenārija leidzautore ūtronu autorim. Pēc recenzijas bija jo uzlabojis scenārijas, jo porveidoja. Namūt vāra arī tū, ka kaut kāda zinošanas filoloģijā ir, tad arī izejot no to, un lai filmu būtu interesanti skatētojiem, vajadzēja porveidot, lai būtu dialogi spraigoti, lai būtu izejmoti tāli, lai būtu interesantāk un atšķirīgi viens no otra. Un tad, principā, pa vienai epizodē sokam no paša sokuma, katru epizodi uzrakstot, tikā atrodēts režisoram, vai jam līkās, ka tas ir labi, vai savaidok, vai ko tur dialogu veidot tai, vai citaidi, un tai. Principā, mēneša laikā, laikam, tas ūtrīs scenārija variants bija gatavs. Filmēšanas grupa man ir ļoti stabila, disciplinēta, un es ļoti priecājos, ka atradu domu biedrus, kuri domā tāpat kā es, un kuriem ir tāda pati interese kā man, izveidot audiovizuālo projektu, atspoguļojot mūsdienās, un interesanti pavadīt laiku, ne tikai kopā ar nu, viens ar otru, bet ar, nu, piesaistot arī citus cilvēkus, kuri ir talentīgi, kuri var parādīt sevi, un varbūt arī mēs varētu atklāt kādu talentu, vai ar mūsu palīdzību tika atklāts kāds talents. Tas arī ir diezgan interesants moments. Pildēšanas grupa arī ir super, jā, ja? Puiši, nu, leida pa notram, pa visurīņu, pa čardakim, pa jumtim, braucam bagažnīkums, nu, mēs ir vienmēr aktierim, nu, nāsam mēs profesionāli, vienmēr palīdzā kaut ko, nu, izdarāt tū, ko mēs arī naprotam vai arī nejādzam, nu, kā, garši ir maleči. Par režisoru. Ļoti jauks cilvēks. Apbrīnojama apņēmība viņam. Un vispār visa grupa man ļoti patika. Par režisoru ir tā īstenībā, ka Edgars pāris reizes bija minējis par to, ka nu, es neesmu profesors, es neesmu profesionālis. Bet nu nav obligāti jābūt profesionāli. Protams, nu, ja tev ir kaut kāda pieredze, kaut kāda apmācība, kaut kas iegūtas noteikti palīdz. Bet laikam pirmām kārtām ir jābūt vēlēšanās kaut ko parādīt, kaut ko pateikt, izteikties. Noteikti kādam redzējumam laikam. Tā ka, nu, es domāju, ka nu vēlēšanās atgaram noteikti bija. Un es domāju, tas ir galvenais. Nu, kā jau redzējāt, aktierus mēs rūpīgi atlasījām, un
Februāra mēnesi bija nozīmēta aktieru atlase, uz kuru bija ieradušies 58 pretendenti. Diezgan grūti gāja, bet es tagad esmu pārliecināts, ka mēs esam izvēlējušies vislabākos, un man ir liels prieks, ka tie ir paveikuši savu darbu, un mans mērķis bija parādīt Latgales ikdienu vasaras gada laikā, ja, tādu, kādu viņi to ir padarījuši. Es tiešām priecājos, ka visi tie aktieri ir bijuši kopā ar mani, kopā ar visi esam izveidojuši ļoti nopietnu darbu, lai gan tagad sekos ļoti nopietns posms, kad ir jāsamontē filma, bet es domāju, mēs labi tiksim ar to galā.